Zvana telefons, kā zvanītājs uzrādās uzraksts valsts policija, kāds bankas nosaukums vai kāda cita valsts iestāde. It kā policisti zvana ar vēlmi palīdzēt cilvēkiem glābt naudu. Proti kaut kāds krāpnieks, kaut kāda persona vēlas ir piekļuvusi maksājuma kontam, internetbankas kontam un vēlas nolaupīt naudas līdzekļus. Tas ir varētu būt viens scenārijs, otrs scenārijs varētu būt, ka kaut kāda persona ar pilnvaru vēlas noformēt ātro kredītu kaut kāda filiālē un tieši tagad un tūlīt šī situācija ir jāpārtrauc. Patiesībā zvana krāpnieks sarunas laikā viņš var nosaukt savu izdomātu vārdu un uzvārdu, amatu un sāk pieprasīt nosaukt zvana saņēmēja personas datus. Sarunas mērķis ir iegūt pieeja interneta bankai un izkrāpt naudu. Policijas darbinieki, banku darbinieki, sazvanot kādu cilvēku, aicinot uz procesuālām darbībām, aicinot uz kaut kādu sarunu vai uz policijas iecirknī, vienalga vai uz filiāli, nekad neprasīs kaut ko verificēt, kaut ko apstiprināt un nu, noteikti neprasīs nekādas internetbankas piekļuves datus un sensitīvos datus kā personas kods vai dzīves vieta vai kaut kas tam līdzīgs. Ja kaut kas tāds tiek pieprasīts, tā ir pirmā pazīme, ka notiek krāpšana. Otra pazīme, kas liecina par krāpšanu, ir stresa radīšana, agresīva informācijas pieprasīšana, pat šantāža un draudi. Ja jūs tagad man nepateiksiet savu personas kodu, mēs to uzskatīsim par atteikumu sadarboties. Un atbilstoši tam, jums iestāsies kaut kādas krimināla procesuālās sekas. Nu, kas ir absolūtie meli? Lielā daļā gadījumu krāpnieki runā krievu valodā. Zvana sākumā var būt informācija latviešu valodā ar izdomātu iemeslu, kāpēc šobrīd nav iespējams sarunāties valsts valodā. Uzņēmumā Tele2 skaidro, kā krāpniekiem izdodas savus upurus sazvanīt. Krāpnieks visticamāk un visbiežāk atrodas kaut kur ārpus Eiropas Savienības, kādā, piemēram, Āfrikas valstī. Viņam ir ļoti specifiska un moderna programmatūra un tehnoloģijas, kas ļauj viņam vienlaicīgi ģenerēt zvanus uz ļoti daudziem numuriem. Tad šie zvani, piemēram, no šīs vienas Āfrikas valstis, izceļo caur dažādām Eiropas Savienības valstu operatoriem, līdz šie zvani nonāk Latvijā. Latvijas mobilo sakaru operātori neredz, ka oriģināls zvans nāk no kādas Āfrikas valsts, kur izvietot krāpnieku zvanu centri. Tajos darbs tiek organizēts augstā līmenī. Lai to izskaustu, risinājums būtu ieviest telefonu numuriem digitālo pasi. Viens no šiem pirmajiem operatoriem, kā saka, oficiāli apstiprina digitālo zīmogu, ka šis numurs ir īsts un ka viņš var doties tālāk par šo ķēdīti līdz galam. Šī kā saka, globāla problēma diezgan liels jautājums, un lai to veiksmīgi ieviestu, tad vajadzētu vienoties ļoti daudziem operatoriem un daudzām valstīm, lai tas viss funkcionētu. Uzņēmumā uzskata, ka nākotnē šāda vienošanās tiks panākta. Tikmēr visiem mums atliek būt uzmanīgiem un neuzķerties krāpnieku zvaniem. Arī tad, ja ekrānā parādās parasts telefona numurs, nevis kāds iestādes nosaukums. Policijā šogad reģistrēta aptuveni 850 šādu zvanu gadījumu. Finanšu līdzekļus izdevies izkrāpt no 7% sazvanīto. Trešā daļa no cietušajiem bijuši vecumā no 60 līdz 70 gadiem. Ulds Birziņš, Normunds Čirkste, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.